Latviešu uzņēmēji, kuri strādā Lielbritānijā, pagaidām neraizējas, kas notiks pēc Lielbritānijas izstāšanās no Eiropas Savienības. Vairums plāno savu biznesu paplašināt, jo uzskata, ka ekonomiskā situācija būtiski nemainīsies. Ar uzņēmējiem no Latvijas biznesa foruma Londonā tikās Ilze Kalve. Par gaidāmajām izmaiņām saistībā ar Brexitu aptaujātie latviešu uzņēmēji īpaši neraizējas. Tā Dacis Baumanis kompānija, kas piegādā preces ēdināšanas nozarei, par klientu trūkumu nesūdzas. Vairāk mēs importējam nekā eksportējam. Tātad, jā, mēs importējam no Itālijas, Spānijas un no Francijas. Un tātad, es domāju, ka tā sadarbība sakarā ar Brexit varbūt nebūs tik ļoti krasas pārmaiņas. Es ceru, ka nebūs. Arī Māris Grāvītis, kurš nodarbojas ar importu no Ķīnas, par izstāšanos no Eiropas Savienības neuztraucas, jo ievedmuitu jāmaksā gan tagad, gan tieši tāpat būs jāmaksā nākotnē. Ja būs kaut kādas tur nodokļu likmes vai kaut kas tamlīdzīgs, tad būs man valsts, kurām man tirgoties būs izdevīgāk. Un ja pieņemsim piemēros Eiropai kaut kādas ekstras nodokļus no jauna, nu, kaut kādas vairāk nekā šobrīd ir, kas ir bez no kādiem nodokļiem, tad man būs vieglāk iekarot angļu tirgu, jo es tomēr tirgoju no Ķīnas visu. Igo Konrāds, kura galvenais biznes ir interneta mājaslapu izstrāde un printēšanas pakalpojumi, uzskata, ka runas par problēmām pēc Brexita ir iebiedēšana, un ekonomiskā situācija īpaši nemainīsies. Nelieliem uzņēmumiem kā mums, kas pārsvarā tirgojās Amazonē un eBayā un tādos lielajās šajās interneta vietnēs, mums tas īsti neko neietekmēs. Es domāju, ka Brexits vairāk ietekmēs lielās kompānijas, tādas kā mašīna, rūpnīcas, un kur ražošanas procesā notiek detaļu un dažādu lietu transports starp vairākām valstīm vairākas reizes. Latviešu sauckāpmaize ar sēklām, kuras nosaukums gan nav latviešu valodā, nu pat sākušas tirgot britu lielveikalu ķēdes. Receptes autors ir maiznieku meistars Aigars Opihtins. Šobrīd izstrādes stadijā ir jaunas inovatīvas maizes receptes. Maizīti viss ēdīs jebkuros laikos un ēduši un ēdīs. Tā būs personīgi es uztraucos, kā būs nokļūšana savā dzimtenē Latvijā. Jā, kā, jo tur mums ir savas mājas, tomēr arī tāpat ar sevi īpašumi, un līdz ar to mēs esam tādā nesaprašanā. Es personīgi jau esmu iegūs rezidents statutu, un šobrīd jau kārtoju pirmo eksamenu jau nokārtojas, lai iegūtu arī Anglijas pilsonību. Gitas Petkevičas bizness ir naudas pārskaitījumi galvenokārt Eiropas Savienības valstu starpā. Mums patreiz ir licences galvenā ir Lielbritānijā, un gatavojamies dabūt licences ārvalstīs, kaut kur Eiropā. Tagad izskatām Īriju, Lietuva ir diezgan aktīva, Latvija drežāra ir aizvērta diezgan. Cik mēs saprotam, viņi necenšās piesaistīt tos brexitiešus, kas patreiz virzās ārpus uz Eiropu. Bet, nu, tomēr mēs skatāmies vai no Lietuva, vai no Īrijas skatās vispievilcīgākā. Spānija vēl izskatām vairāk salas nekā šeit. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.